Re, viss ēters ir te! Bet uz satiksmes ministrijas šodien ir aicināta Salacgrīvas novada domas vadība, lai runātu par Rail Baltica projektu, un šobrīd esam sazinājušies ar Salacgrīvas novada domas priekšsēdētāju Daini Straubergu. Labrīt! Labrīt, Straubergums! Ar kādu vēstījumu, kādu pozīciju jūs braucat aizstāvēt Salacgrīvas interesi? Tātad mēs Salacgrīvas novada domas esam pieņēmuši lēmumu pēc šiem trašu piedāvājumiem. Viens trases piedāvājums tuvāk jūrai, viens mazliet tālāk. Un šobrīd mēs braucam pārunāt jautājumus, esam sagatavojuši dažādas argumentus un priekšlikumus. Tā kā faktiski šodien mēs gribētu arī stādīt savus argumentus, jo uzskatām, ka šobrīd tas darbs, mēs esam gadu ar konstitīvo padomu, ar speciālistiem strādājuši pie šī mūsu mazliet tālāk no jūras trases izvietošanas varianta, bet, diemžēl, tas ir pēkšņi noraidīts, un mēs meklēsim tādu, nu zinām, ar kaut kāds arguments, kā iedzīvotāji arī pašvaldības attīstības intereses aizstāvēt. Šis te variants, par ko iestājas jūsu vadītā novada cilvēki, ir šķērsot dabas aizsargājamo teritoriju, un arī projekta attīstītāji ir pauduši, ka tas varētu beigties ar ļoti nopietnu tiesvedību pret Latvijas valsti Eiropas līmenī. Vai jūs tas neuztrauc? Ziniet, man šķiet, ka mums ir mazliet tā nostāja, ir mazliet savādāk, jo mēs jau šobrīd runājam par to, mums ir priekšlikumi, un mēs runājam mazliet arī par to, kad ir jāvērtē šis te mums nelabvēlīgākais variants. Jo, kā izrādās pēc mūsu arī analīzes, tas gan drīz, trīs reizes, kā vairāk šīs te prioritāros Eiropas biotopas. Nu, vienmēr sagot, es gribētu teikt, ka tā ir varbūt tāda, nu, samērā liela birokrātija, kur mēs savus mēģinam turēties pie kaut kādiem ļoti principiāliem jautājumiem. Nu, atļausiet man varbūt tādu salīdzinājumu izteikt. Tas ir apmēram tā, ka mēs gadu strādājām kopīgi pašvaldību ar ekspertiem un speciālistiem, plānojam, kur sēt, kur pļaut, kā dzīvot tālāk, un beigās mums atnes papīra mapi, un ja man atļausiet pašvaldību salīdzināt nu, ar mazāku kopienu, kas ir Saime, ja, tad mums tiek nolikts priekšā papīra liels kalns un saka, nu tad lūdzu, šeit ir rezultāts, un tad visa Saime sēž un brīnās, bērni grib ēst. Pašiem kaut kas jādomā un nevar saprast, ko ar šo mapi lai dar, vai šo mapi tad vārīt vai cept, vai viņi ir jāklopē pirms kā karbonādu un tā tālāk. Jā. Un tas nozīmē, ka faktiski neviens īsti negrib iedzināties tajā versijā, ko mēs piedāvājam, vienkārši tiek iets vieglākais ceļš. Un es domāju, tas būtu arī labs precedents, kur dzīve saskana ar to, kas patiesībā notiek, nevis tikai birokrātisks atzinu. Straubergkungs, vai esat gatavi kompromisiem vai paliksiet līdz galam pie sava viedokļa un tad kāda būs jūsu nostāja, ja valsts nepiekritīs? Nu, mēs jau ceram šobrīd uz tādu sadarbību, uz tādu veselo saprātu, jo mēs uzskatām, ka nevajadzētu būt ļoti lielai problēmai, jo mums šeit ir kopumā savilka patiesībā dabai lielāk zaudējumi ir tiek radīt no šo trasu virzot gar jūru, gar piekrasti, ko piedāvā šobrīd satiksmes ministrija un projektētāji. Un mēs domājam, ka tā nevajadzētu būt lielai problēmai arī nelielai konsultācijai Eiropas komisijas vidus ģenerāla direktorāt, pierādot, ka patiesībā dabai tas nodarīs daudz, daudz lielāku postu. Jo šobrīd jau mēs skaram tikai un vienīgi nepilnu hektāru teritorijas, kur pat patiesībā mums ir piedāvājum, ka to varētu veidot uz estakādes, kurā gadījumā, kura uz putniem šī teritorija neatiecās vispār kā tāda. Ja. Tas nozīmē, ka mēs piedāvājam arī tehniskos risinājumus, kas būtībā nekādā veidā nekādu kaitējumu nenodarīt šiem 60 metriem. Iepriekš izskanēja, ka Salacgrīva arī varētu vērsties tiesā, ja gadījumā tomēr tiek kategoriski apstiprināts tas variants, kuram jūs nepiekrītat. Vai tā varētu notikt? Es domāju, ka tas ir iespējams, un šobrīd domas sēdē esmu deliģēts arī parakstīt vēstuli mūsu pirmajām valsts personām, bet šobrīd, acīm redzot, satiksmes ministrija pēc mūsu aicinājuma veidošo rīkošo sanāksmu, kur mēs arī pārunāsim šos jautājumus un cerēsim, ka varbūt varam nepieiet birokrātiski šīm lietām, bet vadoties pēc vecālā saprāta, un ja mēs atrodam tātad šo te versiju, ka mēs varam turpināt kopīgi strādāt, lai atrast tiešām labāko risinājumu, tad jau ir jautājums, kāpēc tiesāties. Mēs ceram uz pozitīvām sarunām.